Nevienāmi tāds, ko dienīsja. Ja mēs gribam noturēt savu neatkarīgu un brīvu valsti, tad, protams, jābūt saviem drošības spēkiem, jāparāda citiem arī, ka mēs esam gatavi savu valstu aizstāvēt. Bez tā, es domāju, nekādi. Vēsture ir pierādījusi, ka gan strēlnieki ir leģionāri ar visiem saviem ieročiem, kas no viņiem ir bijuši, ir pārspējuši daudz spēcīgāk pretinieki. Ja? Tīrais tā, nu, nezinu, varbūt latviskā karavīra gari. Ja? Mēs esam gatavi aizstāvēt ne tikai savu valsti, bet arī savu ģimeni. Tas jau ir vienot. Man likās, nu, ka nekas nevar būt trakāks. Man teikt izbrāķies un pateiks, nezinu, vecīt, tu nevari iet armijā. Visu dienu par to mēģi nodaudzies, kājas slāpies, pats noguris, jūties citādāks un ir tā laimīgs. Ajadzējājā, imiežami apiņāk.